wish they have a life here. Looks still like the same as me. They know it's got TV by some fierce Navy and I'm the one ain't my name. So they won't menace, here's them and demes. Par ko es runāju? Es runāju par to, ka mazus bērnus bez vecāka atļaujas propagandēs uz šo te LGBT vērtībām, kas manā skatījumā nav pilnīgi un galīgi pieņemams. Es saprotu, cilvēkam ir 18 gadi, viņš var darīt un izvēlēties un darīt, ko viņš grib. Mēs nelienam personīgajās dzīvēs, bet tātad rokas nos no bērniem, bērndārzos un skolās. Latvija nevar pastāvēt bez cilvēkiem. Un ģimene nevar pastāvēt bez mamma, tēta un bērniem. Un es esmu par to, lai mēs paliktu pie dabiskiem, tradicionāliem principiem un vērtībām. Es būšu īss, tieši un konkrēts. Dievs šo pasauli iekārtojas tā, ka bērniņš var radīties tikai no vīrieša, no sievietes. Un tā ir ģimene, ka tētis ir vīrietis, mamma ir sieviete. Punkts. Tā tam ir jābūt. Es esmu par ģimeni, dabisku ģimeni. Es esmu par to, lai skolās maniem mazbērniem nemācītu citas lietas. Es neesmu pret šiem cilvēkiem. Es vienkārši uzskatu, ka skolā par šo runāt nevajag. Tas ir ārprāts, kas tagad notiek. Ja tagad grib man sastāstīt, ka tās ir viens, māte ir divi, Un tagad nav ne sievieti, ne vīrietis, tas ir absurds pilnīgs. Un tās grāmatas, ko bērniem tagad cenšās mācīt tajā skolā, tu parādīt, kas ir pēterītis, tu ne pēterītis rītiņš, lienītis. Es uzskatu, ka tas ir totālākais absurds. Tas vispār neiet kopā nekādām kristīgajām vērtībām. Tev ir arī bijusi deputāta pieredze, tu esi protestējusi pret šīs konkrētās Saeimas izdarībām un visatļautība. Esi nolikusi savu mandātu, aizgājis prom no Saeimas, un tagad tu esi šeit pie Saeimas. Kā tu var izskaidrot, piemēram, Nacionālās apvienības rīcību, divkosību, kad viņi reāli šodien, iespējams, balsojot pret, tieši panāks to, lai viedzimu partneru attiecības tiktu legalizētas, jo bez viņu balsīm šodien tas nebūtu iespējams. Pirms kāda brīža, pirms nedēļas divām, viņa sacēla vētru par bijušo iekšlietu ministru Golubevu, ka ja viņu nenoņems nost Kariņš, tad viņi iet prom no valdības. Kāpēc viņi šodien nepaziņo to pašu un nepasaka, ka viņi ies prom no valdības, ja gadījumā koalīcija bordāna izstrādā to likuma projektu akceptēs? Ja kā tu to vērtē? Nu, es vērtēju to tā pilnīgi divkosība attiecībā pret savu vēlētāju. Vai šis te, ko viņi visu laiku sludinājuši Nacionālā apvienība, vai tas nav bijis patiesi, tas uz viņiem tik vērtīgi. Nav šīs ģimenes vērtības, ko sludina, jo viņiem taču ir pie premjera vēl speciāls postenis parādniekam, kas ir atbildīgs tieši par ģimenēm, ja nemaldos. Par bērnu labklājību. Nezinu, kādēļ viņi to neiestājas. Visticamāk, kad noticis kaut kāds darījums, atkal koalīcijas starpā ir vienošanās, ja, ka Nacionālā apvienība varbūt tik skaļi neiestāsies pret šo LGBT jautājumu, pret šīm vienzimumu attiecību nostiprināšanu. Un tad pretī saņems kaut ko citu. Kas ir šis darījums? Nu, man grūti pateikt. Varbūt koalīcija vienojās piesakt, visas šīs maksātājas pēc administrātoru blēdības, kuras vienmēr ir organizējuši nacionāļi. Tātad skaidrs biznesa darījums, ka viņiem ļauj darboties maksātnespējas administrātoru biznesā, viņi atbalsta un legalizē vienzimumu partneru attiecības. Kas dzīvei dot krāsas un dvēseli piepildā, Mīļotie brāļi un māsas, viens otru, kas sasildā. Stiprās tēva rokas, mātes mīlošās, sturieties mūžam, tā ģimene ir. Paudžu paudzēs ģimeņu spēks, ir tautas dzīvības pāvei. Un dēli, tos mums neaizstāsīt nevien. Es
teikšu tā, mēs esam uz pareizā ceļa, un par to liecina burtiski histērija, kas ir sākusies otrā pusē. Histērija, kas sludina tās vērtības, par kurām mūsu satversmē vispār pat satversmes dēvi pat nevarēja iedomāties. Man ļoti pārsteidza manas bijušās pasniedzējas, manas diplomdarba vadītājas Ilmas Čepānas komentārs par to, ka faktiski ir satversmē, ka tiesai, kas tikko pieņēma lēmumu, bija taisnība, jo satversmē kā reiz ir paredzētas arī šādas ģimenes, mīļie cilvēki, satversmes tēvi, latviski sakot, zārkā apgrieztos uz otriem sāniem, ja kaut ko tādu viņi būtu paredzējuši satversmē. Tāpēc es vēlreiz saku, mēs esam uz pareizā ceļa, un tieši tāpēc pret mums tiek vērsts tāds masīvs, teiksim tā, nu, uzbrukums jebkurā frontē, jebkurā komunikācijā, bet tā, mēs nepadosimies, tas ir pilnīgi skaidrs. Viņi ir norāvuši no iekšlietu ministra amata Golubeva ministri, viņa vairs nav ministre. Un tagad, kas notika nedēļas laikā? Ja kāpēc viņiem bija vajadzīga šī nedēļa? Kas tad bija, kas tad var mainīties? Vai atkal kaut kāda aizkulišu darījumi var maksāt nespējas administratoru blēdībām kādām? Kuras viņi vienmēr ir kurējuši un bijuši atbildīgi mūsu valstī. Ainār, es domāju, šeit ir ļoti būtiski, ka šīs te koalīcijas rotaļas faktiski norāda uz neizlēmību. Un, godīgi sakot, ministru prezidents vienmēr ir bijis neizlēmīgs. Šajā gadījumā acīm redzami tad notiek kaut kāda saspēle starp Nacionālo apvienību un Jauno vienotību, bet mēs esam toties iestājušies daudz stingrākā pozīcijā. Manuprāt, tas ir arī pareizais virziens, lai vispār pirmām kārtām nostiprinātu šo jautājumu, bet otrām kārtām arī kaut kādā brīdī redzēt ekonomisku izrāvienu. Manuprāt, ir jānāk ar cilvēkiem pie varas, kas ir vismaz gatavi pieņemt lēmumus. Jo šī muļāšanās izņemt ārā no dienas kārtības vienu reizi, pēc tam vēl vienu reizi, nu tas jautājums ir vienkārši, es teiktu, jāprot. Tas ir tāpēc, ka man nav vienaldzīgi tas, kas notiek mūsu valstī, un starp citu man tikko bija iespēja satikties ar Saeimas deputātu Ivu Okurāteri, un diezgan bēdīga saruna šī sieviete, kas savulaik saistās mums ar atmodu, kur dziedāja par to, lai Dievs svētī Latviju, diemžēl ir nomainījis orientāciju. Esmu piecu bērnu tēvs, esmu 30 gadus nodzīvojis kopā ar savu sievu, šogad mums ir apaļa jubilē. Es uzskatu, ka tieši dabiskās ģimenes ir tas, kas nodrošinās Latvijai nākotni. Un šodien ievazāt likumos alternatīvās ģimenes formas, kur māte nav māte, bet vecāks viens, tēvs nav tēvs, bet vecāks divi, meitene nav meitene un puika nav puika, man tas nav pieņemams. Pieaugušie, lai dzīvo kā grib, bet nevajag ieviest tādu likumdošanu, kas pēc tam liks mums mainīt arī mācību programmu, kur tikumības mācības vietā tiks nodrošināta šī propaganda par visām šīm jaunajām vērtībām. Es esmu pret to, un tāpēc es šodien kopā ar cilvēkiem esmu pie Saeimas un protestēju par vienzimumu partneru attiecību legalizāciju. Uzskatu, ka Latvijai kā mazai nācijai pirmkārt jārūpējās par dabiskām ģimenēm, par ģimenēm, kurās dzimst bērni. Paldies! Kopš cilvēks uz sēnes tīk. Vienoliks kā dzīvībai sākties, nevienam to neizmainīt. Saule un mēnes ir zeme un debes, ir vīriets un sieviete, tas, kurš to devis. Paudzes ģimeņu spēks ir tautas dzīvības pavēties. Tēvs, māte, meitas un dēli, tos mums neaizstāsīt neviens. Paudzes ģimeņu spēks ir tautas dzīvības pavēties. Tēvs, māte, tas mums neaizstāsīt neviens, tas mūsu dzīvības pavēdījās. Lielas mīlības.
stiprā ģimene, mūsu tautas krāšņā karotā. Neviens mums to neatņems, tā paša Dieva mums dotā. Liela stiprā ģimene, mūsu tautas krāšņā karotā. Neviens mums to neatņems, tā paša Dieva mums dotā.